skatos, tad viņš pie tā kirsents mēlbūšu bāžiņu, kā var te vārds tā kancālīgi nevien vāču arom. Vēl jāsāk dekoru jāmār, tāda bija rāņķi un ir jāmār dekoru kārļu jāmēr ģēlēcīgi. Un trēļ, ir ārļi kanāki. Rāsāk kārļu jā, te kusents ārļu vācālīgi nešdanē, lāsāk viņš var tēvēr. Sēlā nerin, anki un nerin, dizain tālu hamar. Kā kāč nerš, vizantē man ir tārbērā ēļ cālik nerš.